Nē, nu, protams, rezultāts ļoti labs, uzvara ir uzvara, bet nu, spēle gāja, man liekas, ļoti grūti. Ļoti fizisks pretinieks un viņi ļoti tā kā, agresīvi spēlēja, diezgan ātri ar bumbu, bet nu, mēs spējām, varbūt sākumā bija mazliet grūtāk, izlaidām aizsardzībā pāris momentos, bet pa lielums, domāju, mēs nospējām labi un aizsardzībā arī nostrādājām līdz galam un tas arī to uzvaru beigās atnesa. Pēdējās dienās treniņi tiešām bija ļoti smagi, ja tomēr spēlējāt zem slodzēm, laikam tas arī neļauj parādīt labāko futbolu, vai ne? Jā, bija, protams, treniņi grūti, tā doma, man liekas, šai nometnē ir pa lielam, bet, nu, spēlējām pa puslaikam, tāpēc arī bijām gatavi, ka būs grūti un esam noguruši, bet, nu, cīni darījām, ko varējām. Diezgan daudz emociju laukumā bija grūstīšanās, pretinieki diezgan emocionāli uz visu reģēja, kad notikumi tā notiek laukumā, ir īpaša vēlma uzvarēt, neskatoties uz to, ka tā ir pārbaudes spēle? Jā, nu, protams, gribas uzvarēt katru spēli, katru pārbaudes spēli, neskatoties uz pretinieku, bet nu, jā, varbūt tas arī dod to papildus motivāciju, kad viņi tādu uzvilktu, mēs arī beigās varbūt vairāk tās emocijas paņēmām un tad, nu, var teikt, nu, viņi mums iedeva varbūt to vēl lielāku vēlmi izcīnīt uzvaru līdz galam. Pašam bija viens moments, tur praktiski tukšos vārtos neiesit, saķēri galvu, bet pēc tam izdevās iesist, laikam tev pašu, lai tā pārliecība būtu lielāka, ļoti svarīga gals. Jā, protams, pārliecībā jā, bet nu nav pirmā reize, ka man tā gadījies ir, varbūt šoreiz varbūt labāk tiku ar to galā un nepārdzīvoju vairākas minūtes, nu, kas notika, tas notika, protams, nākošais jāiesit, bet man liekas tas, ka, nu, es neiesitu un tad ātri tiktam pāri, tad nākošajā epizodē koncentrējos un viss izdevās.